Bet šajās divās dienās Somijas pilsēta Tampere ir sarkana, balts, sarkana. Jūs līdzību mūsējiem klātienē devies liels pulks fanu. Jā, jau iepriekš mūsu līdzjutēji bija ļoti pamanāmi, tad tagad pieļauju arī viņu uzstādi jaunus rekordus un ar uzviju attaisno skaļāko un labāko līdzjutēju slavu. Starp viņiem arī kolēģi Davids Fredenfelds un Ivans Milovs esam sazinājušies ar viņiem tiešraidē. Sveiki, kolēģi, vai svinības pilsētā notiek jau ar pilnu jaudu? Vai tu mūs vispār dzīvi? Sveika, Laura, sveicināt skatītāji. Es nezinu, ko tu mani jautāji, tā ir skaļš, jo mēs svinām. Šādi ir Laura. Un viņiem ir viens jautājums jums tur Rīgā, vai tad Rītā ir oficiāla brīvdiena vai nav. Nu, protams, šis ir vēsturisks brīdis sporta vēsturē. Jauna lapus, kas ierakstīta ar trakniem burtiem. Un sajūta šeit ir fantastisks. Man pievienojas tēvs ar meitu. Kur jums hokejs asinīs? Kurā brīdī parādīt? Tad ir pirmkārt čau, mammu! Un otrkārt, man tas hokejs asinīs ir no mammas. Tas ir, viņi vienmēr skatās hokeju, un tad es arī vienmēr kaut kā skatās, ja viņi to hokeju, un tad tas ir šeit, un mēs esam šeit. Nu, labi, skaidrs, tad tev to nodeva vecāki, un savukārt vecākiem? Nu, vecāki ieguva to kā latvieši, jo mēs kā latvieši jūtam līdz hokejam. Mēs esam šo brīdi gaidījuši vairāk gadus nekā tūs. Uzvar par Krieviju. Paldies! Kā? Latvijas komandai Latvija uzvarā! Latvija! Es domāju, ka tāds viedoklis, kā viņiem, ir absolūti lielākajai daļai šeit. Un arī mēs pirms stundas šeit filmējām, kad bija vēl vairāk cilvēku. Lūdzu video, kā iztījās tajā brīdī. Tīkai Latvijā, tīkai Rīga, tīkai Dinamo. Tīkai Latvijā. Super, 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 super. Maliņš puiši, paldies par spēlu. Paldies no sirds vispār. Bravās. Es jūs mīlu. Es domāju, ka es redzēšu vēl daudz ko, bet šai krūti momenti. Nevar parunāt, paldies. Mēs esam pagriezuši vēstu pa visiem 180 grādu. Hei! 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 Dinami uzvara mūsu, sara Latvijā! Dinami uzvara mūsu, sara Latvijā! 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 Par brodies 23! Nu, šādi kadri šodien šeit, plašāk jau es apkoposim un parādīsim droši vien rīt. Un vēlos pateikt liels paldies, ka man bija iespēja doties šādā komandējumā. Atgriežamies!